Bezdarba līmenis Latvijā pēdējā gada laikā ir krities, tomēr joprojām ir augstāks par Eiropas Savienībā vidējo. Tāpēc rubrikā šeit ir darbs, Aikins turpina stāstīt, un šoreiz, kur darbu var meklēt pavāri, un konstatē, ka labākais pavārs ir tas, kurš no sirds mīl gatavot maltīt, nevis vienkārši vicina profesiju apliecinošu diplomu. Bieži vien gadījās tā, ka tiešām kaut kas pieda, kaut kas pārvārās, kaut kas tā un tā, bet nu, direktori mums baibiņu 4 gadus man citas plecu, malacis, viss būs un viss ir. Tā tagad ar smaidu atceras Aivis Ķeirāns. Viņam ir tikai 21 gads, bet viņš jau vada visas čilī picas virtuves darbu. Aivis pačuks pavārēja, ka pankūku vieglāk apmest pirms tam atdalot no panas ar kociņu un dot citus labus padomus. Viņš šeit sāka strādāt kā pavāra palīgs un droši var teikt tik vienam jaunam cilvēkam, ka ne jau izglītība ir noteicošā. Jebkuram cilvēkam, kurš meklē darbu, nevajag nobīties no tā, varbūt, ka viņam nav šīs te kvalifikācijas, jo uzņēmums mums ir liels klientu iemīļots un tiešām kolektīvs ir ļoti draudzīgs, ļoti sirsnīgs un palīdzēs. Pat labam visaktuālāk ir atrast darbiniekus jaunajai picērijai, kas durvis vērs Ķīpsalas iepirkuma centrā Olimpija. Aicinam pieteikties darbā konditorus picu cepējus, pavārus, virtuves vadītājus, viesmīļus un bārmeņus. Ar jaunas picērijas atvēršanu uzņēmumā tiek radīts 22 jaunas darba vietas. Vēl darbinieki vajadzīgi arī picērijās centrā, Mūkselā, Imantā Teikā un Purvciemā. Ir daudz piemēru mums, kad atnāk darbinieki strādāt uz Čilī pits bez darba pieredzes. Ar apņēmību mēs viņu apmācām un neilgā laika periodā viņš izveido karjeru. Tad no pavāra kļūstot par virtuves vadītāju vai no viesmīļa par administrātoru un vēlāk pat par picērijas vadītāju. Arī tāds piemērs mums ir. Nākamajā rubrikas šeit ir darbs sērijā stāstīsim par to, kā atkal uz Viļņa ir autotirgotāji un meklēsim kravas, mikroautobusu un vieglu automašīnu pazinējus, kuri gatavi kļūt par izciliem pārdevējiem. Aija Kīnce, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.